ja mēs iztiekam ar veselīgu pārtiku, to, ko mums mācīja senči, tad mēs varam iztikt bez dakteriem, mēs varam iztikt bez zālēm. Nu, konkrēti es varu sevi stādīt priekšā. Padomu laikā, pa 20 gadu laikā, man 3 reizes atpumpēja sirds vāju. Gāju apmēram 2 nedēļas, tur vecālrīna procedūra. Šobrīd ir pagājuši 25-30 gadu, kad es pārtikā regulāri lietoju šīs lielokas dzērvenes, jeb dižbrūklēns. Ar sirdi nekādas problēmas nav. Kāpēc? Tāpēc, ka te esošie tie savienojumi paplašina sirds kapilārus, un to jau mācīja Amerikas indiāņi. Ja karēvim būs žāvēts dzērvenes līdz, viņš nekad ar sirds vājumu nekritīs. Un viņam būs spēks vissmagākai kaujā, un ļoti ilgi tas spēks būs. Bet lūk, tās vielas paplašina sirds kapilārus. Otrs, ko mācīja Amerikas indiāņi, ka ja šīs ogas, viņu izstrādājuma sulas ir mājās, tad indiāņi, karotāji vienmēr sagaidīs mīloša un viņu griboša sieva. Un viņiem dzims daudz un veselīgi bērni.